Neatlaidība arī ir par to, ka cik spītīgi bērns turēsies pie tā savas domas, ko viņš ir izdomājis. Vienalga, kas tas ir, ka viņam banānu vajag tieši tādā veidā, kā viņš ir izdomājis. Viņam tagad vajag, kad viņš tā durvis attaisa, vai arī, kad zobu pastiņu uzliek tādā veidā. Un neatlaidību mēs varam atpazīt pēc tā, ka bērns, viņš tā kā turpina neatlaidīgi vienu un to pašu. Pat arī var būt tā, ka bērns paņēmis pauzi kādu laiku, piemēram, nejautā vai nesaka un nedara, bet tad atkal atgriežas pie tā paša un atkal sāk tur dusmoties, īdēt un dīt, kad tur kaut kas nesanāk vai kaut ko grib. Tas liecina par neatlaidību. Neatlaidība ir laba pazīme, tāpēc, ka tas bērnam iedod to jaudu arī citās lietās, vienkārši, kamēr bērniņš ir mazs. Mans mīļākais arī teiciens ir par to, ka bērns ir turists šajā pasaulē, viņš nezina arī savas raksturiezīmes, viņš nezina, kur viņas izmantot. Mūsu uzdevums viņam ir iemācīt, ka re, kur ka tu vēl fapliņu riktīgi forši, re, ka tu man prasi to konču, tur nē, tur mums ir robežas, un konču tagad nebūs.